Labrīt. Labrīt. Kā jūsuprāt, traģiskie notikumi ceturtdien varētu ietekmēt Ukrainas krīzes attīstību? Nu, diemžēl jāsaka, ka tie notikumi, kas notika ceturtdienas vakarā, Malaizijas aviolīnija lidmašīnas notriekšana, protams, ir radījusi vēl vienu eskalācijas vilni ap šo konfliktu. Faktiski, ja tiešām kādreiz likās, nu tā ir kaut kāda iekšēja Ukrainas lieta un varbūt tur Krievi ir, tad es domāju, ka tas šobrīd ir jau izskanējis visā pasaulē. Tas, ko mēs arī zinām, tad šodien ANO drošības padome apspriež īpašu rezolūcijas projektu, ko ir ierosinājis Austrālija, kuras arī pilsoņi ir gājuši bojā. Līdz ar ko faktiski iespējams, ka šis konflikts šobrīd ir no tāda kontinentāla Eiropas konflikta, kā viņi daudzi uzskatīja, kļūst par globālu konfliktu un neapšaubāmi. Nu, gribētos cerēt, ka teiksim, tas, ko tagad starptautiskā sabiedrība prasa gan no separatistiem, gan no Krievijas, netraucētu brīvu, neatkarīgu izmeklēšanu, ekspertu un izmeklētāju klātbūtu notikumu vietā, ka tas tiks īstenots, tai pašā laikā, diemžēl, ir jāpagājuši 4 dienas. Mēs zinām, ka ir notikuši mēģinājumi faktiski iznīcināt pierādījumus, slēptos pierādījumus, un tas, protams, apgrūtinās izmeklēšanu, kas tikai faktiski rada aizdomas un es domāju, arī faktiski pastiprina spriedzi starptautiskajās attiecībās. Vai šāda visatļautība un pat droši vien drīkst teikt necieņa pret notikušo no separātistu puses, jums šīs te cerības, ka notiks izmeklēšana netraucēti, pamatīgi, teiksim tā, nebojā? Nu, redziet, es, protams, neesmu aviācijas negadījuma eksperts, es neesmu krimināla izmeklētājs, bet man liekas, ka jebkuram kaut cik saprātīgi domājošam cilvēkam ir skaidrs, ka pierādījumi ir jānostiprina un jāsavāc burtiski pirmajās stundās pēc notikuma. Vienalga, vai, teiksim, kāda lidmašīna ir notriekta, vai tā ir nokritusi, vai kādā veidā citādi ir avārija notikusi. Līdz ar ko pastāv tiešām nopietnas bažas par to, ka ļoti daudzi iespējamie pierādījumi šobrīd jau faktiski ir vai slēpti vai likvidēti. Nu, protams, ka diemžēl tas tikai pastiprinās šo te savstarpējo apsūdzību vilni, jo pat lai cik šobrīd būtu neatkarīga un starptautiski atzīta izmeklēšanas komisija, es baidos, ka ļoti daudzas lietas, kuras būtu jānonāk tās rīcībā, šo lietu vairs vai šo pierādījumu vairs tur nebūs. Un līdz ar ko, diemžēl, baidos, ka šis traģiskais notikums atkal kļūst par vienu tādu ārkārtīgi nopietnu savstarpēju apsūdzību teiksim, pamatu un, diemžēl, nu, nekādā veidā neveicinās deeskalāciju. Kādā jābūt rietumvalstu reakcija vai ir iespējams darīt vairāk? Nu, es domāju, ka tas, ko mēs šobrīd redzam, un tas, diemžēl, jāsaka, ir piepildījies, ka, lai kā liktos, ka šāda veida konflikti ir kaut kas tāls un kaut kas iekšējs, un lai kā mēs arī būtu brīdinājuši kolēģus Eiropas Savienībā un pasaulē, ka tālāk konflikta eskalācija var radīt neprognozējums un baisas sekas, tas, diemžēl, ir noticis. Mēs redzam, ka vakardien lielāko trīs Eiropas Savienības dalību valstu vadītāji, Francijas, Lielbritānijas un Vācijas vadītāji, ir nākuši ar kopīgu paziņojumu, ja līdz šīs dienas vakaram, līdz pirmdienas vakaram nebūs nopietna progresa pirmkārt jau starptautisko ekspertu un izmeklētāju pielaišanā pie šīs notikuma vietas. Un, nu, arī, protams, šeit ir par bojā gājušo pienācīgu, teiksim, arī bojā gājušo cilvēku mirstīgu atlieku pienācīgu uzglabāšanu un nodošanu attiecīgi tām valstīm, no kurām tās ir nākušas, tad neapšaubāmi, cik es zinu, tiek gatavoti priekšlikumi no Francijas puses, no Lielbritānijas puses un no Vācijas puses. Es vēl šos priekšlikumus neesmu redzējis šobrīd, lai šos, teiksim, varbūt pastiprinātos pasākumus, daži to sauc par sankcijām, jau piemērotu rītdien Eiropas Savienības ārlietu padomes laikā, tātad par to mēs varētu spriest, bet nu vēl ir laiks līdz pirmdienai. Ir zināmas pazīmes, kā vienmēr dažas cerīgas pazīmes, kuras es ceru varētu pārvērsties arī nopietnākā rīcībā, ka šobrīd nu, varētu tomēram gan eksperti tikt pielaisti pie notikuma vietas, gan arī visi tie jautājumi risināt, bet tas ir tikai pirmais solis. Otrais solis ir izmeklēšana, ir skaidri jāsaprot, kā varēja gadīties, ka tik modernas pretgaisa aizsardzības ieroču sistēmas ir nonākušas attiecīgi separātistu rokās. Nu, šeit ir ļoti daudz
izlūka informācijas, par ko arī ir jau diezgan daudz runāts, ka šīs sistēmas ir nodotas no Krievijas puses, bet tas viss ir jāizmeklē. Un, protams, kad pēdējā fāze ir atbildīgo saukšana pie atbildības. Sociālajos tīklos esat izteicies, ka tātad tiks papildināts melnais saraksts, respektīvi liedzot vēl vairākiem cilvēkiem no Krievijas iebraukt Latvijā, kuri iespējams ir tātad saistīti ar kultūras dzīvi, brauc uz šeit notiekošiem smalkiem pasākumiem. Kas tiks kuri tiks iekļaut šajā sarakstā? Jā, tātad procedūra vēl nav pabeigta, tāpēc uzvārds vēl šobrīd nesaukšu. Runa ir par 3 līdz 4 tiešām kultūras darbiniekiem, kas ir pēdējo 3-4 mēnešu laikā ļoti aktīvi pauduši atbalstu, teiksim, starptautisko tiesību normu pārkāpumam, Krīmas aneksijai, attiecīgai rīcībai Ukrainā. Un es neuzskatu, ka vēl pie pašreizējiem apstākļiem, īpaši pagājušās nedēļas kontekstā, Eiropas Savienības un NATO dalību valsts Latvija var tikt izmantota par platformu informatīvā karā, tāpēc pašiem aktīvākajiem propagandistiem citādi viņus nosaukt nevarēs. Mēs tiešām liksim iebraukšanu Latvijā uz zināmu laiku, un šis saraksts ir arī kā signāls, ka gadījumā, ja kādi no šiem pasākumiem sāks pārvērsties par daļa no informatīvā kara, tad Latvija kā Eiropas Savienības dalība valsts savu tāpa aizsargās. Uzvārdi būs pietiekami pazīstami. Vai tas varētu būt jaunais vilnis, šis pasākums? Primārais, uz ko mēs, protams, raugamies, ir šis pasākums. Tas ir arī visslavenākais, bet mēs analizēsim arī citu darbību. Skatīsimies, teiksim, kas notiek arī teiksim, citos pasākumos, bet mans pašmērķis nav šobrīd izvērsties par tādu vispārēju aizliedzēju. Pirmām kārtām mēs sūtam stingru signālu brīdinājumu. Otrām kārtām, es tomēr gribētu atgādināt, ka kultūras pasākumi un to paši organizatori saka vienmēr, tā nav politika. Ja tā nav politika, tad neskarsim politiskas tēmas. Un ja mēs skaram politiskas tēmas, un tas notiek tikai, teiksim, propagandas un informatīvu kā arī ietvaros. Tādā gadījumā es uzskatu, ka šeit arī beidzās vārda brīvība. Mēs esam ļoti saspringtā starptautiskā situācijā, mēs adekvāti rīkosimies. Es nevaru teikt, ka tas ir galīgais saraksts, bet es arī negribu teikt, ka tagad es to vien darīšu, kā likšu simtiem cilvēku šajā sarakstā. Katrs cilvēks, katrs gadījums tiek nopietni izvērtēts. Ir iespēja pēc kādu laiku pārskatīt, bet pašlaik situācija sevišķi pagājušās nedēļas kontekstā ir pavērsusies tā, ka es uzskatu, ka šī ir adekvāta rīcība. Mums ir jāaizsargā arī drusku savu teritoriju. Vai viena no šīm personām varētu būt Josifs Kobzons? Es teicu, ka es uzvārdus pašlaik nevaru komentēt. Bet jūs nenoliedzat. Bet es varu pateikt tikai to, ka ir vairāki kritēriji, pēc kādiem mēs šos cilvēkus skatām šobrīd un tiks arī šis lēmums pieņemts. Tā nav tikai viena vai divas vēstules vai viens izteikums. Tas būtu nepareizi. Tā ir aktīva, mērtiecīga, ilgstoša, regulāra darbība. Gan attaisnojot, teiksim, to, kas ir noticis saistībā ar Krīmu un Ukraiņu, gan arī aktīvi paužot nostāju dažādos kultūras pasākumos. Un saraksta papildinājums būs zināms šodien. Jā. Kāpēc nenosaukt tagad? Tāpēc, kad ir noteikta procedūra, ir vismaz viena persona, par kuras juridisko statusu mēs vēl veicam analīzi. Vai šie te saraksta papildinājums var skart tos cilvēkus, kuriem jau Latvijā ir uzturēšanās atļaujas? Šis ir viens no tādiem jautājumiem, pie kā vēl mums ir jāpastrādā, tāpēc, ka šeit juridiski ir precīzi jāpamato atsevišķi jautājumi. Mēs vēl arī analizējam, cik tā ārlietu ministra tiesības attiecās uz tiem, kam ir uzturēšanās atļaujas, un uz tiem, kuriem nav. Šis varētu būt jautājums, un es jau te esmu vairākas reizes teicis, ka Latvija šobrīd strādā pie sava nacionālā sankciju likumprojekta. Diemžēl notikumi pasaulē ir parādījuši, ka mums arī vajadzīgs nacionālais, ne tikai Eiropas regulējums, kur es domāju, mēs šādas jautājumas arī izvērstāk juridiski precizēsim. Pašlaik notiek arī zināma procedurāla analīze šajā sakarā. Bet kā ir ar uzņēmējdarbības ierobežošanu? Vai to arī var ierobežot? Nacionālā līmenī pašlaik mums nav tāda regulējuma. Mēs pamatā vadamies no Eiropas Savienības normām.
Jelgavā tātad arī ir šī te, tiek būvēta vagonu rūpnīca, ko izrādās attīsta Krievijas tanku ražotājs. Vai šis būtu tas gadījums, kad būtu jālem par iespējams kaut kādām, teiksim, ierobežojumiem pret šādiem uzņēmējiem? Es domāju, ka vēl arī ņemot vērā tās sankcijas, kuras ir ieviesušas pret šo konkrēto uzņēmumu Amerikas Savienotās valsts, mums ir jāizanalizē vairāki aspekti. Iespējams, arī mēs konsultēsimies ar amerikāņu kolēģiem, kā šīs sankcijas ir domātas. Protams, ka ir atšķirības starp sankcijām, kuras piemēro ASV un Eiropas Savienība. Es pats, starp citu, esmu pirms kāda laika apmeklējis Jelgavu un apmeklējis arī šo konkrēto vietu, sacīsim tā nosacīt miera laikos, vēl pagājušajā gadā. Redzēs attīstību šeit. Es domāju, ka šis ir jautājums, pie kura mums vēl būs jāpastrādā, jāpanalizē, jāsaprot arī motivācija, kāpēc tas vai cits uzņēmums citās valstīs ir iekļauts sankciju sarakstā un kāda varētu būt mūsu reakcija. Pavasarī vienotības un arī Nacionālās apvienības pārstāvi jau runāja par to, ka melnajos sarakstos vajadzētu iekļaut kultūras darbiniekus. Jūs toreiz teicāt, ka varbūt nevajadzētu nonākt pie tādas padomju savienības politikas un pie visa ierobežošanas. Vai šis te notikums ar lidmašīnas notriekšanu arī jums ir licis mainīt uzskatu? Kā jau es teicu, tad faktiski tā saruna vēl bija arī pat nosacīta citos apstākļos. Ar vienas vēstules parakstīšanu vai vienu viedokļu paušanu, tas būtu, manuprāt, diezgan neapdomīgi un nepareizi kādus cilvēkus iekļaut melnajos sarakstos vai tā saucamajos melnajos sarakstos. Taču tas, ko mēs esam redzējuši pēdējo mēnešu laikā, un es jau teicu, viens no kritērijiem tiešām ir konsekventa, ilgstoša darbība un faktiski lielā mērā es to nosauktu par daļu no tādas informatīvas kampaņas. Tad es arī iepriekš esmu izskatījis vairākus gadījumus, gan 2012. Gadā, gan arī pavisam nesen saistībā ar Ukrainas pilsoņiem, un tomēr izvērtējot visus aspektus, esmu arī šos sarakstus papildinājis. Tai pašā laikā es joprojām uzskatu, ka tā nedrīkst būt masveida politika, kurā mēs tagad, pagaidām, cik es atceros to Krimas aneksijas atbalstu vēstuli parakstīšanu, nemaldos 800 jau kultūras darbinieku, visus iekļaut, nē, to mēs nedarīsim. Mēs izvērtēsim ļoti rūpīgi katru gadījumu, un es tiešām neesmu piekritēs tam, ka tagad mēs to vien darīsim, kā visu Krievijas kultūras un mākslas darbinieku saimi tur kļausim iekšā. Tā pašā laikā, ja mēs redzam, ka šeit jau sākās zināmas ļaunprātības un ka, teiksim, pasākums Latvijā vai pārvērsties par kaut ko tādu, kas ir vērsts pret mūsu pašu valstu, pret Eiropas Savienības politiku kopumā, tad mēs sūtīsim signālu. Tādā gadījumā jārīkojas. Jā, tā kā, protams, nekas nav absolūts, ne vārda brīvība, ne arī, teiksim, visa iekļaušana uzreiz sarakstos, bet, diemžēl, situācijas attīstība un arī pēdējā laika notikumi mani spiež arī skatīties uz šiem sarakstiem šādā veidā. Un, vēl viens jautājums tomēr. Saistībā ar Latvijas prezidentūru Eiropas padomē, vai jūs atbalstāt jaunu ministra posteņu izveidi, vai jūsuprāt, jums kārlietu ministram būtu gana laika, lai uzņemtos arī visus tos pienākumus? Redziet, par šo jau ir diskutēts visu pagājušo nedēļu. Tā, protams, manuprāt, ir mazliet jau kļuvusi par pseido problēmu. Es uzskatu, ka pēc prezidentūras sākuma viens ārlietu ministrs ar šiem pienākumiem nevar tikt galā. Bet mēs esam runājuši arī par tādu kā ministra biedra posteņu ieviešanu, kas nav ministrs, kam nav, teiksim, sava ministrija, kas tomēr līdzīgi kā Lietuvā ministra vietnieki, līdzīgi kā citās valstīs varētu palīdzēt ārlietu ministram viņa darbā. Vai tas tiks darīts vai netiks darīts, tas patiesību sakot ir jau jaunās koalīcijas pēcvēlēšana jautājums, bet redzot to darbu apjomu sevišķi pašreizējās arī krīzes apstākļos, Es teikšu, ka tomēr viens cilvēks laikam ar pilnīgi visu galā nevar tikt, un tam ir jābūt cilvēkam ar politisku mandātu. Ierēģi nevar braukt uz Eiropas parlamentu, atbildēt uz jautājumiem, vadīt ministru sēdes. Tie ir tomēr divi pilnīgi dažādi līmeņi. Paldies par sarunu. Paldies jums. Paldies.